28 radoši un aktīvi skolēni no Latgales novada skolām pulcējās balvos, lai Latgales regiona noslēguma pasākumā plašā apvāršņa konkurss gūtu priekšstatu par Raiņa un Aspazijas dzīvi, daļradi un idejām, apzinātos Raiņa un Aspazijas nozīmi Latvijas literatūrā un valodniecībā, kā arī ieklausītos rakstnieku viedoklī par to, cik interesanta mēdz būt grāmatu lasīšana. Mērķis ir arī parādīt sabiedrībai, ka nav tā, ka visi bērni nelasa. Protams, vienmēr ir bijuši bērni, kas lasa un bērni, kas nelasa. Bet nav ko vēmanāt, ka nelasa, vajag vienkārši kaut ko darīt kopā ar bērniem. Mūsdienu bērnam Rainis un Aspazija var šķist tāds nesaprotams, sarežģīts. Bet mums skolotājiem un bibliotekāriem, protams, ir jāprot parādīt to, kas ir vērtīgs. Rainis un Aspazija, protams, tā ir nepārprotama vērtība mūsu literatūrā. Skolēni atzīmē, ka gatavojoties konkursam izjutuši īpašu prieku izzināt Latvijas vēstures, literatūras un kultūras mantojuma daudzveidību un pēc viņu domām panākumu atslēgu konkursā veido tieši lasīšanas pieredze. Vai tu bieži lasi grāmatas? Jā, es esmu ļoti bieži. Kuras tev vismīļākās grāmatas? Ja no Raiņa, tad man ļoti patīk grāmata par kuri dzējoļi priekš bērniem, piemēram, grāmata vai mākonīts un mākonīti, piemēram, sastā krūze. Man patīk Aspazijas prāzes darbi zilā debes zelta mākoņos no atzīšanās koka. Savukārt Inesei Zanderē bērnībā tuvākā literatūra bija Raiņa lugas un Aspazijas bērnības atmiņas. Viens bija tas, ka šīs lugas ir sakņotas folklorā mitoloģijā, kas man ļoti palīdzēja viņas uztvert. Jo viņas bija tuvas pasakām, tikai jau ar citu filozofiskāku saturu. Otrs bija tas, ka, protams, dzējas kā krāšņā valoda, bet tas pazīja uzreiz, bija deguns gaisā, mati vējā, galva mākoņos, zila debes zelta mākoņos un ļoti liela pasapziņa. Bērni un jaunieši konkursā risināja arī dažādus atjautības un zināšanu pārbaudes uzdevumus. Piemēram, centās atšifrēt nākotnes latviešu vārdus, kurus mūsu ikdienā Rainis un Aspazija ieviesa ar lugu starpniecību. Viens jautājums ir tāds, vai jūs varat nosaukt kādu jaunu, populāru mūsdienu sportistu, kuram vecāki ir devuši vārdu no Raiņa lugas, un viņu sauc Zemgus Girgensons. Skolēni novērtēja uzdevumu sarežģītības pakāpi un bija gandarīti, ka tos veicot varēja attīstīt radošo un analītisko domāšanu un izmantot zināšanas ne tikai par literatūru un valodu, bet arī par geogrāfiju un vēsturi. Interesantāks jautājums bija, ar ko var aiziet uz mēnesi. Netbūtē bija runcis. Tas ir no kāda dzējoļa? No Aspazijas dzējoļa. Mani noteikti uzrunāja viss, jo uzzināt vairāk par tādiem dižgariem kā Rainis un Aspazija noteikti ir interesanti. Man noteikti palika atmiņā tās uzdevums, kad bija jāatzīmē vietas, kur dzīvojas Rainis un Aspazija, gan Latvijā, gan pasaulē. Varbūt pasistāsti, kuras vietas to atzīmē? Es atzīmēju Latvijā Rīga, Jūrmala, Jelgava, Tadenava, Berķele, Vasiļova, Jasmuliža, Zaļenieki, Liepāja. Jā, tas laikam viss. Raiņa un Aspazijas jubilējas gada ietvaros balvos arī turpmāk notiks dažādi pasākumi – bibliotēku nakts un lektorijas Ziemeļlatgales kultūras un izglītības darbiniekiem, bet nākamais regionālais plašā apvāršņa konkurss gaidāms 14. aprīlī Bauskā.